šodien esmu iegājis klubā Office un saticis divas jaunas meitenes, Annu un Katrīnu. Un viņas ir talantīgas dziedātājas, un ne tikai. Paldies. Jā. Es esmu dzirdējis, ka jūs ne tikai dziedat, bet arī rakstat savas dziesmas. Tā ir? Tā ir, jā. Gan tekstus, gan mūziku. Pareizāk sakot, Anna raksta. Jā, es koriģēju tikai. Jā. Jā, bet es zīmēju skices mūsu tēpiem, skatuves tēpiem. Tikai skatuves. Tā kā mums ir manufaktūra. Jā. Mēs vēl rūpnīca, jā. Kamāda fabrika, jā? Sava. Man tāds jautājums, ok, jūs rakstat tās dziesmas, bet no kā tās iedvesmas rodās? Kā jau visiem no visa. Un kā dzīvē notiek kaut kādi notikumi. Mēs mācāmies skolā, mums ir kaut kādas attiecības ar pretējo dzimumu, mēs esam meitenes. Tā no visam. Tā iedvesma var atnākt, var sēdēt un domāt, par ko es rakstīšu. Un tad dziesma arī nāk kaut pa lēnām, piedomā pie vārdiem. Tā gadās visādi. Skaidrs. Bet, teiksim, skola, viņa nepaņem daudz laika, un kā vispār pietiek tas laiks tai mūzikas lietai? Ja jāraksta pašam ir mūzika, jāraksta pašam ir dzēja, vēl pēc tam jāizdomā kāds būs aranžējums, tā es saprotu, ka tas viss notiek. Jā, skola, protams, aizņem ļoti daudz laika. Jā, no paša rīta līdz pusdienai, respektīvi mums 3 tikai beidzas tā skola, un tad mums jānāk mājās, vēl jāpild mājas darbi, jo esam tomēr kārtīgas skolnieks un teicamies. Jā, cenšamies tāds būt. Vēl ir papildus dejas nodarbības, tad ir nodarbības, tad ir mēģinājumi, valodas. Jā, tad ir fizikas papildus nodarbības. Koncerti, mums ir ļoti maz laika. Ļoti maz, un mēs guļam ļoti maz. Principā sanāk 4 stundām dienā. Bet mēs esam jaunas, spēku mums ir daudz, un mēs cenšamies to visu darīt pašas. Un mēs ticam arī, ka cilvēkam ir daudz vairāk iespēju, nekā tas ir pieņems. Tomēr katrs cilvēks ir spējīgs ar tiešām ļoti daudz ko. Jo man arī radies tāds jautājums, ka jūs baigi daudzās valodās mākat runāt. Mākam runāt, tas ir skaļi. Skaļi pateikts, jā? Es esmu dzirdējis jūs dziesmas angļu valodā, krievu valodā, latviešu valodā, un viss viņas ir ļoti pareizos tekstos. Tātad viss skan ļoti pareizi. Angļu valoda mums ir vistuvākā laikam. Jā. Nevienā valodā mēs nerunājam bez akcentu. Gan krievu valodā mums ir akcents, gan latviešu, gan angļu, bet laikam angļu valodā ir viņš vismazākais. Jā, bet runāt mēs, protams, spāniski. Skolā mācāmies vācu valodu un kādreiz mācījāmies franču un itāļu. Jā, un vēl skolā mums bijis latīņu valoda, bet runātajā mums, protams, nevaram. Jā. Bet, laikam angļu valoda ir tā tuvāk. Pašas esam krievietis, bet angļu valoda mums patīk vislabāk. Un spāņu valoda ir skaistākā, manuprāt. Un latviešu mēs runājam no bērnības. Es pat tādu sajūtu, kad varētu būt tā kā Indigo bērni, kuriem ir ļoti lielas iespējas. Gribētos ticēt. Jā, bet ir arī citi cilvēki, kurus mēs pašas varam nosaukt par Indigo bērniem. Un jā, mēs skatāmies un apbrīnojam viņus. Ir 2 varianti. Vai tas ir centīgums no mūsu puses, vai vienkārši talants, kas dodas no Dieva un no vecākiem. Jā. Vai nu 2 lietas apvienotas kopā. Laikam. Trešais variants. Cik lielā mērā vecāki atbalsta jūs visā šajā procesā? Mūziku. Jā, mūziku, jā, tieši. Viņi atbalsta, jā, jo viņi mūs ļoti mīl. Mēs arī mūs ļoti mīl. Mums ir super vecāki. Jā, bet viņi, protams, mūs brīdina, ka show bizness tā ir netīra lieta un ka labāk uzmanieties. Un viņi paši ir inženieri un ļoti gudri cilvēki, un viņi grib arī, lai viņa meitas arī mācītos un kļūtu par kaut ko nopietnāk nekā dziedātājs. Bet nodarbojoties ar mūziku, ejot arī skolas gaitas, noteikti jūs dzīvē kaut kādi arī draugi, vai viņiem nepaliek laika, kā īsti ir? Mums ir ļoti daudz draugu, ļoti daudz paziņas, bet tomēr
Mēs varētu laikam izcelt tikai vienu draugu, kas ir mūsu labākais draugs. Viņš pašlaik dzīvo Zviedrijā. Zviedrijā viņš ir hokejs un viņam ir ļoti labi panākumi. Viņš ir tikpat aizņemts kā mēs. Jā. Un tāpēc gan viņam, gan mums ir ļoti maz laika, lai satiktos vispār. Un tāpēc ir video chats, ir Skype. Un tāpēc, jā, mēs kontaktējamies šādā veidā. Un vēl, tā kā mums ir ļoti paveicies, mēs esam dvīnes, mēs esam māsas, mēs vienotrai esam labākās draudzenes. Un tā sanāk, ka mēs nekad neesam vientuļas, mēs vienmēr esam kopā. Jā, un mēs arī vienotru atbalstam. Tas ir lielākais atbalsts. Tas atbalsts noteikti neatsvarams, jo tas it kā jums viss notiek ģimenē. Un kā ir, vai pietiek kaut kādiem pašiem saviem svētkiem, ģimenes svētkiem laiks ārpus mūzikas skolas un tā tālāk? Mums īstenībā ir milzīga ģimene. Mums ir daudz radnieku. Kad kopā mēs kaut ko svinam, tad laikam ir pāri 14 cilvēkiem. Tā tiešām liela ģimene. Un jā, gadās arī, ka pietrūks laikā jāiziet uz svētkiem, diemžēl. Jo ir vai nu kaut kāds pasākums, vai nu skola, vai nu kaut kāds nodarbības. Bet, mēs cenšamies pēc iespējas vairāk pavadīt laikā ar ģimeni. Viņi, protams, apvainojas dažreiz, bet viņi saprot un atbalsta mūs. Jā, un vēlāk, kad skatās vai nu koncerta ierakstu, vai nu klausās mūsu mūziku, tad viņam baigās prieks. Var redzēt, ka viņi lepoja. Man jautājums tieši ir par to mūzikas lietu, jo jums tā kā ļoti, ļoti labas balsis. Paldies! Jā, un jautājums ir, no kāda vecuma vajag trenēties, lai iegūtu šādu balsi? Tas ir grūts jautājums. Nav tā, protams, jātrenējās. Un mēs ticam, ka katrs cilvēks var iemācīties dziedāt. Bet ir arī cilvēki, kas nemācās, un tad pēkšņi viņiem ir balss. Bet cik ilgi jātrenējās? Mēs dziedam profesionāli, tikai nodarbojamies vispār ar mūziku, uzstājamies tikai 2 gadus. Bet pirms tā mēs bijām vairāk tā kā bērni, braukājām pa bērnu pasākumiem, bērnu konkursiem un mācījāmies studijāt, dziedāt tā kā tieši dziedāt. Vokāli mēs nemācījāmies, tikai sākām. Bet mums jau no 4 gadu vecuma bija tas. Jā, tā apziņa. Bija kāda grupa? Grupa 4 gadu. Kam dziedājāt līdz kādu grupu? Spice Girls. Spice Girls. Jā. Un Britney Spears. Kaut gan viņa neizsērās ar īpašu vokālu. Bet mēs tik un tā, mēs klausījāmies un mēs, protams, kā jau visi laikam, pārģērbamies par Britney. Tas bija tas laiks, kad Britney bija pašā virsotnē un Spice Girls. Jā, un bija Britney komanda un bija Kristīna Sagalašas komanda. Jā. Kaut gan Kristīna daudz labāk ciet, mēs tomēr bijām uz Britneys puses. Par Britney. Un tad cik ilgi jātrenējās, lai iemācītos dziedāt? Tiešām grūts jautājums, tas atkarīgs no cilvēka. No cilvēka dotīm. Un vēl ko gribas pateikt, kad ir jātic sevi laikam. Jo, kad mūs sāk kritizēt vai pasaka, ka tomēr jūsu vokāls nav diezgan labs, tad mums jūs dziedat netīri vai kaut kas vēl. Tad mums krīt pašapziņa, tad mums ir skumji, un tad mēs pat koncertos mēs varam pamanīt, ka šķibā tā. Kā tu varēji tā nodziedāt? Un tāpēc ir jātic saviem spēkiem, ir jābūt pašpārliecinātām un pašpārliecinātiem. Jā, tas ir liela. Tam ir liela nozīme. Bet es domāju, ka jūs tā kā pašapziņas nesalūst. Ja kāds mūzikas kritiķis uzrakstīja kaut ko, viņam kaut kas nepatika, viņš uzrakstīja, ka viņam tas nepatīk. Teiksim, kāda bija mazliet apslemusi, nebija laba balss, un viņš uzrakstīja, tu tā kā nav laba. Par kritiķu viedokli es domāju, ka nē. Bet ja kāds no klausītājiem, no parastiem cilvēkiem, viņš pienāktu un pateiktu, ka tomēr man otrs dziedātais patika labāk. Jā, tāda pašapziņa nekrīt, bet tu uzreiz tā aizdomājies par to. Vai tiešām man vajadzētu pielabot vai piestrādāt pie kaut kā. Ir tāda vēlme patikt parastam klausītājiem, nevis kritiķiem vai presei vai vēl parastiem, kas ar mūziku vispār nav saistīti.
no saviem draugiem, varbūt jaunajiem mūziķiem, varbūt ir kas jums patīk un ko jūs tā kā gribētu? Tā kā nekā, varbūt pateikt nekā kopā, bet tā kā jūs arī no viņa stila ietekmējaties, varbūt kāds jaunais mūziķis Latvijā? Latvijā īstenībā ir ļoti daudz jauno mūziķu un viņi visi ir ļoti talantīgi. Mums īstenībā baigais prieks par to, ka tagad ir jaunā paudze, mūziķu paudze, un mēs visi esam talantīgi un mērķtiecīgi. Un tieši vokālajā ziņā mēs arī ļoti spēcīgi. Jā, bet kādu izcelsmes, laikam, vajag mūzika? Abrakadabra. Jā, nezinu, kā pareizi to pateikt. Jā, jo mēs saucam par mūziku. Emīls Solis. Jā, mēs viņu pazīstam jau ilgu laiku. Viņš ir fantastisks dziedātājs tiešām. Mums ļoti patīk viņa balss un patīk arī viņu stils, tā mūzika, ko viņa taisa. Tad kas vēl bērpuši. Jo mēs viņus arī iepazinām laiciņu pirms tam, kad viņam bija tas liels uzlēciens. Un viņi arī ir ļoti labi puši un patīk, ko viņi dara, ka viņiem ir tā tieksme uz ārzemju stilu. Varbūt, tas jau ir nākamais līmenis pēc tā, kas ir pierasts Latvijā. Šlāgeru līmenis, tad vēl ir roka līmenis. Ot ir kaut kas R&B niša Latvijā vēl nav aizpildīta. Bet jūs tā kā sevi saredzat šajā R&B vai jūs tā kā mēģināt vairākas tās platformas, uz kurien tā kā jūs ejat? Mēs vēl sevi neesam atradušas. Mēs plānojam uzrakstīt flamenko dziesmu, spāniski. Mēs gribam uztaisīt repa gabalu. Mēs gribam pamēģināt rokā. Mēs vēl neesam džēzu, jā. R&B, mums patīk vienkārši klausīties, piemēram, Beyoncé un šāda tipa mūzika. To sauc par R&B. Tāpēc arī mēs ceļu laiku pieskaitām par R&B. Bet jā, par tiem mūziķiem, kas vēl? Tā ir tik daudz. Jā, tā ir ļoti interesanti. Varbūt tās šobrīd ir, kas ļoti iedvesmo no ārzemju mūziķiem, ne? Jā, ir Beyoncé. Viņas tērpi, viņas koncerti. Jā, mums patīk, ka viņi ir ļoti sievišķīgi un seksīgi. Viņi ir seksīgi, bet tas nav perverses ziņā. Tieši ļoti sievišķīgi viņi izskatās un uzstādes un dzied. Tas mums ļoti patīk. Un vēl kas, jā, ārzemju stilā ir ļoti izplatīts, kad dziedātais viņš dzied un dejo. Latvijā tā nevienam, kā mēs zinām, nevienam tā nav. Mēs gribam to darīt. Mēs gribam gan dziedāt, gan dejot kopā. Jā, jo, acīm redzot, tomēr skatos ilgāk laiku bijuši vecās paudzes mūziķi, un tas, laikam, ir grūti savienojums, jo tur vajag jaunību, daudz enerģijas. Jā. Bet mēs ceram, ka tā jaunā paudze radīs daudz jaunu mākslinieku, kas gan dejos, gan dziedās, gan taisīs šovu, skatās. Ļoti ceram, tiešām. Vai jums ir kaut kāds jau cilvēku pulciņš ap jums, kas to šovu tā kā palīdz veidot? Mums ir deju grupa, kur mēs paši dejojam. Jā, saucās Teiksme. Teiksmes ziemelis. Viņi ir horeografi, viņi mūs arī māca. Tad ir draudzenes no jaunās mūziķu paudzes, kas ļoti labi dzied, kuras mēs gribam iesaistīt backvokālā, lai ir tā, ka ir backgrounds un mēs dejojam. Jā, lai viņas mums palīdz. Un tieši mums ir mūziķu loks draugi, kas ļoti labi spēlē mūziķu muzikālus instrumentus. Mums ir 2 menedžeri. Mums ir cilvēki, kas strādā kopā ar mums, un mums ļoti patīk strādāt kopā ar viņiem. Un mēs ceram, ka tas darbs, ko mēs darām kopā, ka viņš dos panākumus. Būs rezultāts. Kvalitatīvs rezultāts. Tas ir svarīgi. Tāpēc, jā, tiešām jāiegulda ļoti daudz spēku, lai ir rezultāts, ko arī mēs cenšamies darīt. Jūs esat tā kā piedalījušies vairākos konkursos. Es, ja nemaldos, bija Krievijā, jūs esat bijuši Vācijā, tad bija Spānijā. Vācijā. Jā, es jau teicu Vācijā. Kāds ir tas, teiksim, tas bija tā kā jau jūsu izveidotā grupā, vai tas bija kaut kas cits, citā sastāvā? Nē, mēs bijām Dots. Dots, tā kā Dots, jā. Dots. Un, tie konkursi, viņi vairāk bija bērnu konkursi. Tādi.
Bet nenopietni. Nu, kāpēc nenopietni? Jūs tur ieguvāt kaut labas atsauksmes. Tas gan, jā. Tas gan. Bet tur vairāk piedalās bērni. Mēs nebijām vecākā, bet tomēr. Tur nav tāds nopietns līmenis. Bet šogad septembrī mēs braucām uz Moldovu. Un tur tas bija liels televīzijas konkurss. Un tur bija super zvaigznes no Eiropas valstīm. No Maķedonijas, no Slovenijas. Un tiešām, tur bija dalībnieki, kuri savās valstīs ir super zvaigznes. Un mēs bijām tur visjaunākās. Jā, un bija ļoti interesanti, ļoti aizraujoši atrasties un dziedāt līdzi tiešām profesionāliem māksliniekiem. Pēc koncertiem mēs sēdējām mūsu numuriņā, visi kopā un dziedājām, vienkārši džemojām. Jā, un džemot, muzicēt kopā ar tādiem, viņi jau sasniedz kaut ko dzīvē, viņi ir profesionāli savā jomā, un tas bija, par to tiešām ir vērts parunāt, jo tas konkurss, viņš bija laikam pirmais tāds, kur mēs jūtāmies, ka mēs varam kaut ko arī nesasniegt. Ka tiešām ir liela konkurence. Un tāpēc tas bija vairāk vokālista konkurss. Un Latvijā saka, ka mēs ļoti labi dziedam, bet tur atrodoties tur, kad no Ukrainas, kad ir balss, kad ir rīklis, var arī tā pateikt, kad viņi dzied un vienkārši ir wow. Un tad mēs mēģinājām uztaisīt šovu. Jā, es domāju, ka mums ļoti labi sanāca. Gan žūrijas locekļi, gan visi pārējie dalībnieki, viņi tieši izteica mums komplimentus par to, ka mums bija šovs, jūs izskatījāties kā no Amerikas, kas tur par mūsu balsīm, par to jau nav runa. Jā, un tas bija ļoti patīkami, no tiem cilvēkiem dzirdēt kaut ko labu. Bērnu konkursos mēs parasti, kad mēs braucām, tad mēs jau zinām, ka mēs kaut kādu vietu mēs aizņemsim. Amerika nav tik tālu no Latvijas, kā mēs zinām, jā? Tā kā divreiz jau šeit amerikāņu prezidenti bijuši, tā kā noteikti būs vēl. Bet jautājums, vai jūs šķirojat tos konkursus, un vai jūs kaut kā speciāli viņus meklējat, kur jūs gribētu tā kā piedalīties? Vai tie ir kaut kādi gadījumi, kas jūs aizved uz šiem konkursiem? Jā, drīzāk gadījumi. Mēs vispār ļoti maz ko zinām par visiem tiem konkursiem. Bet tik un tā, ka mums piedāvām, kad bērnu konkursos parasti ir dalības maksa, ka uzreiz par vecākiem kaut kas ir uzrakstīts. Mēs jau laikam esam pārkāpusi pāri tam līmenim, un tāpēc mēs skatāmies, ja konkursam ir jābūt kaut kāda presei, varbūt televīzijai, tā, lai viņš ir liels, lai ir vērts atkal satikties ar mūziķiem, nevis ar bērniem. Jā, respektīvi, lai viņi būtu kaut kāda atsauksme. Agrāk mūsu vokālā pedagoģi stāstīja par konkursiem. Tagad, kāds no draugiem mūziķiem pasaka. Ir tāds un tāds konkurss, negribu piedalīties. Mēs mūs uzaicināja uz Burjātiju. Kā pareizi latviski? Jā, bet es atceros, ka Burjātijas republika. Burjātijas republika. Jā, uz to pusi, jo tas ir tik tālu. Liels televīzijas konkurss. Jā, un īstenībā mums tikai šķiet, ka tur nekas nenotiek. Jā, bet tur arī ir savas superzvaigznes. Jā, un viņi arī ir ļoti tālu. Mēs ļoti gribam aizbraukt. Mēs satikām pāri dziedātājs Moldovā. Viņi, starp citu, ieguva kaut kādu vietu tajā Moldovas konkursā. Un viņi mums pasauca uz Burjātijas republiku. Jā, un mēs gribam aizbraukt tieši, lai satiktu profesionāls mūziķus un lai ir adventure piedzīvojums. Tas tomēr ir piedzīvojums uz Burjātijas republiku aizbraukt. Jautājums tad varbūt tāds, kā ir ar tiem konkursiem, kas ir Latvijā? Vai redzat Latvijas konkursos kaut kādu vērtību piedalīties? Kad bijām jaunāks, tad bijām piedalījušās visādīs jaunās zvaigznes, kas vēl ir daudz bērnu konkursu. Tur visur laikam jau esam piedalījušas. Bet pieaugušiem un jau māksliniekiem ir palikuši tikai jaunais filmas un Eirovīzija. Jā, viss ir plānots, protams, bet jāskatās, kā aizies. Kā šogad ir?
kaut kur piedalīsieties šogad Eirovīzijā vai jaunajā rundē? Mēs pieteicām vienu dziesmu. Jā, bet mums bija tā, ka mēs aizvakar mēs to saņēmām. Un aizvakar arī aiznesām. Jā, mēs vasarā sarakstījām dziesmu, tad aiznesām, lai mums uztaisīt aranžējumu. Un mums nebija plānos to taisīt pēc jau Eirovīzijā. Bet mēs tieši aizvakar to saņēmām un tad vakar bija tā pēdējā diena, kad drīkstēja iesniegt. Mēs izlēmām, labi, varam aiznest. Mums būs, nebūs, jā, nav mērķa, nav tās lielās vēlēšanas. Vienkārši tā. Jaunais filmas, jā, plānojam piedalīties atlasē. Mēs jau bijām piedalījušies pagājušo gadu, jā. Un pirmo reizi mums iztaisa daudz komplimentu, ka esam interesants projekts, tā tālāk. Bet pagājušo gadu bija tā, ka mēs negribējām piedalīties, jo mums bija daudz visu, nebija laika īsti sagatavoties, bet tad pēdējo nedēļu mēs sēdējām un tomēr izlēmām, ka davai kaut ko nodziedāsim. Un vienkārši atbraucām tādas no skolas. Atbraucām, kaut ko nodziedājām, un, protams, mums pateica, ka no mums gaidīja kaut ko lielāku, jo jau bijām laikam plānos vai tā. Jā, bet, protams, visam ir jāiegulda darbs un spēki, lai ir rezultāts. Tāda ir mūsu pozīcija tagad. Tad tas jautājums varbūt tās varētu būt arī tāds, kā ir tad jūs tā kā vairāk redzat sevi tā kā Latvijas mūziķis vai tā kā daudzi tagad jaunie, mēs gribam uz tām ārzemēm, uz to Ameriku, kur lielais šovu biznes, kāda ir tā nostāja tā teiksim? Varētu pateikt Cēzara citātu, ka viņš teica, labāk būt pirmajām kaut kur laukos, nevis pēdējām Romā. Jā. Tu tagad nesalīdzini Latviju ar laukiem. Jā, bet ja tu esi pirmais vai kaut ko sasniedzis savā valstī, tad tev būs. Jā, tas ir svarīgāk nekā būt nekas visur. Tāpēc mums laikam tomēr pagaidām centīsimies kaut ko sasniegt. Mums ir pēdējā klase un mēs negribam braukt prom pagaidām. Jā, pagaidām. Mēs gribam iestāties kādā augstskolā. Vai nākamais dzīves cikls tā kā ir orientēts uz mūziku, jūs, teiksim, varbūt stāsties tieši kaut kādā konservatorijā vai kaut kas cits pavisam? Ko jūs gribat mācīties? Tas ir interesanti. Mēs gribam mācīties kaut ko saistīt ar kultūru. Jā, nevis ar mūziku, jo tomēr, ja tu stājies konservatorijā, jā, tu esi vai nu mūziķis, vai nu mūzikas pedagogs. Mums labāk, mēs gribam, lai ir kaut kāda rezerves profesija, jo dziedāt mēs vienmēr dziedāsim. Jā, un tad... Nē, gribam citu profesiju. Jā, lai ir arī profesija. Jo tomēr augstākā izglītība sievietei un meitenei ir liels pluss. Tā mēs uzskatām. Jā, mācīsimies, ko saistīt ar kultūru, ar režiju varbūt. Vēl neesam izlēmuši. Tātad, ņemot vērā to, ka jums iznāk šādi mazi singliņi, es saprotu, ka kopā no šiem singliņiem jums kaut kad tad radīsies arī tas disks. Kā ir? Vai jūs ejat uz to? Visdrīzāk, jā, tā arī būs. Mēs ceram, ka mums pietiks laikā un spēku to īstenot. Bet visas mūsu dziesmas ir dažādos stilos. Bet varbūt tas disks arī būs tāds kopsavilkums, stilu kopsavilkums. Par to stilu tieši runājot, šobrīd ir vispār uzskats mūzikā, kad iztrūks tādu spilgtu talantu, kāda bija 80. gados, kad ļoti daudz mūzikas stila veidojās. Ja? Un varbūt, ka arī modē ir šī dažādība. Kā jums liekas, vai tas ir labi, vai tas ir slikti? No vienas puses tas, protams, parāda, ka tas mūziķis, kas dzied dažos stilos, ka viņš ir spējīgs uz to, ka viņš var dziedāt dažādos stilos. Bet no citas puses, kāda ir mērķa auditorija tam cilvēkiem, kas pirks? Ja, piemēram, ja kāds klausās roku un nevar izturēt popu,
tad viņš, protams, nepirks to albumu. Viņam tas mākslinieks nebūs interesants. Un tāpēc tā ir tā. Tāpēc laikam ir jāpieturās pie viena stila. Vai lai tie stili ir līdzīgi savā ziņā. Tas ir mans tam, ka 80. gados bija ļoti daudz talantīgiem māksliniekiem. Tam es piekrītu tiešām. Tajos laikos ļoti daudz, ja runā par mūziku, iznāca tāda jauna mākslinieka, kas attīstīja vispār jaunus stilus. Šobrīd it kā, teiksim, es, kas no tiem laikiem ir klausījies mūziku un arī izmantojis šo mūziku, es nejūtu tādu jaunu stilu pieaugumu mūzikā. Kā jums liekas, vai ir šie jaunie stili tomēr vai nav? Jo viss, kas šobrīd notiek, tas ir tāds kā atkārtojums jau bijušam. Jo tagad akcentus liek uz šovu, uz video, uz bildi, nevis tieši uz mūziku. Jā, viss attīstās. Bet, kā zināms, viss iet par rindu. Tāpēc varbūt mēs pienācam pie tā momenta, kad ir ko rādīt jaunu. Jā, bet varbūt arī tajos laikos bija laiks, kad bija jaunas tehnoloģijas. Tāpēc varbūt bija jaunie stili. Jā. Un tagad arī varbūt jāgaida, kad ir kaut kas jauns, kas arī liks radīt kaut ko. Jā, varbūt kaut kāda jauna tehnoloģija mums palīdzēs vispār kaut kādu jaunu skaņu izveidot. Arī. Vai no ūdens skaņiem taisīt mūziku. Skaņām. Jā. Ir jau tādi, kas uz glāzītēm spēlē, ziniet, salai ūdeni, dažādām daudz pārtu, ļoti smuks skaņdēļas spēlē. Jā. Neviens nemāk. Es nemāku. Es arī ne. Es māku tikai vienu. Vai jums, jūsu mūzikā ir ar kaut kāds message, kaut kāda ideja, ko jūs gribat sniegt jūsu klausītājiem? Vai pat to ir domāts šobrīd jau, teiksim, kaut kāds message, teiksim, ir grupas, kas grib izteikt konkrēti idejas ar savu mūziku. Glābsim baltos plāčus, piemēram. Jums kā, teiksim? Kā jau teicu, mums ir 3 pagaidām oficiālie singli. 2 mēs stāstam par sevi, bet tur arī ir kāds message, certain message. Bet tas ir message, laikam, pušiem, lai viņi dziesmas ir, laikam, domāts meitnēm, lai viņi justos pārliecinātākās. Bet arī tur ir ielikts message pušiem, lai viņos meitnēm skatās citādi. Jā, bet tā 3. dziesma mums ir par Earth, Planet Earth, par Zemi, jā, par to, ka mums visiem jābūt united. Vienotiem, jā. Jo, kad mēs visi esam vienoti, tad mēs arī varam izpildīt gan Earth, gan visu. Kā, tur nav pareizi vārdi, es nepareizi tās, ne? Nekas. Jā, tā tas ir. Tas, laikam, ir tas message. Jā, izplatīts mūsdienās. Bet neko jaunu. Pagaidām vismaz ne. Jā. Pagaidām mēs rakstam par sevi. Pagaidām ir jāraksta par sevi, lai caur mūsu dziesmām cilvēki uzzina par mums. Jā, bet šis message arī ir tā kā jūsu, es saprotu, mērķa auditorijas, kas varētu interesēt. Jā. Es saprotu, ka jūsu mērķa auditorija ir tātad jūsu vecums. Vai tas ir pareizi, kā es saprotu, teiksim, vai jūs tomēr gribat kaut ko ar citu tā vairāk, teiksim? Mums tā, ka mūsu dziesmas klausās jaunāka, mūsu vecuma cilvēki. Vai nav jaunāki, bet vispār mums klausās, kad mēs dziedam vispār citu mūziku, mums klausās arī vecāka auditorija. Bet, laikam, jā, savas dziesmas mēs taisam tieši mūsu vecuma cilvēki. Jā, jo mēs nevaram pielāgoties pie vecākās paudzes. Tad, kas mums būtu jādzied, lai mēs izplatītu visiem, un tīpaši vecākajai auditorijai. Tīpaši Latvijā. Mēs godīgi atzīsimies, mums nepatīk dziedāt šlāģerus, un vecās dziesmas mums nepatīk, un arī liriskās dziesmas, tā. Mums labāk patīk kaut kas dinamisks un kaut kas mūsdienīgs. Laikam tāpēc arī mūsu auditorija ir jaunieši.
Nevis tāpēc, ka mēs tieši domājam, ka rakstam dziesmas priekš jauniešiem. Nē, tāpēc, ka mēs rakstam to, kas mums patīk, un mēs paši esam jaunās meitenes. Tāpēc tas. Jūs ļoti pareizi virzaties, jā. Ir jāraksta kaut tā, lai tev patiktu. Bet tajā pašā laikā, lai tas, kas tev patīk, lai patiktu arī citiem. Un tas ir visgrūtākais moments mūzikā, un tas ir vispareizākais virziens. Un ir jācer, lai tas darbotos. Vai ir kaut kāda mīļākā vieta, kur muzicēt, vai varbūt tās klubiņš, kur jūs pašas mīlat nākt un tusēt? Mēs neesam īpašas tusētājs. Jā. Jo mums pietiek ar koncertiem, kas mums notiek katru nedēļu. Jā, mums nepatīk, kad naktīs mirst. Tas mums nepatīk. No kluba, jā? Jā, no kluba. Bet mums ir vietiņa. Mums ļoti patīk kino. Un mūsu forums cinemās, tur augšā ir bārs, un mēs tur parasti sēžam kopā ar draugiem pēc filmas vai pirms un apspriežam. Bet tad jūs esat tāds arī liels kino mīlis? Jā, noteikti. Varbūt ir kaut kāds filmas, kas liekas fantastisks. Mēs apbrīnojam Timu Burtonu režisieru. Jā. Jā, jo viņam arī ir tāds stāsts, ka viņš bija, viņš nevienam nepatika, kad viņš bija maziņš. Un tad viņš ticēja saviem sapņiem, viņš gribēja kļūt viņš gribēja darīt to, kas viņam patīk. Viņam patīk, un tagad viņš ir sasniedzis to līmeni savus sapņus. Un jā, viņš filmas taisa ļoti savdabīgas, neparastas, tādas pasakainas. Pasakās sapņi, tas viss, kas mums patīk. Tāpēc Tims Burtons. Mana mīļākā filma vispār ir The Godfather. Krustēvs. Ļoti veca filma, bet jā, es uzskatu, ka tur katra bilde, ja tā apstādināt, tad tā bilde, ko mēs redzēsim, būs masterpiece. Jā, fantastiski. Tiešām katru reizi, kad skatos, tad katru reizi redzu to muti. Mēs vēl ejam uz speciālām nodarbībām, ko mēs kopā ar kinokritiķi. Pārzinu, mēs skatāmies vecās filmas un katru momentu apspriežam. Jūs tā kā ņemat gudrību priekš saviem nākošajiem videoklipiem? Arī. Nē, tas nav tas mērķis, bet tas varētu noderēt. Šogad plānos mums arī videoklipu ņemšana arī. Un mēs negribam, daži saka, ka videoklipos galvenais ir stāsts. Mēs nepiekritam. Galvenais ir kvalitāte. Var nofilmēt, nezinu, stāvošu vienalga ko puķi. Puķi vienalga ko var nofilmēt. Jā, pat nekustīgi. Ja būs kvalitāte, jau būs skaisti. Jau gribēsies skatīties. Jā, bet, kad nav kvalitātes, kad ir kaut kāds stāsts, bet tu redzi, ka tas viss nav forši, nav smuki, tad nav arī vērts to darīt. Mums gribās tādu glamūrīgu kaut ko. Mums gribās pasakainu tādu. Jā, bet neko arī gudrot mēs negribam. Lai ir vienkārši, bet lai ir kvalitatīvi, lai ir skaisti. Un lai ir oriģināli, nevis klubā pusēmies. Jā, visiem. Jā. Vai arī jūsu, teiksim, laikā atliek vieta, teiksim, kaut kādām grāmatām vai, teiksim, lasīšanai? Jā, atliek ļoti maz laika, bet atliek. Jā, nesen pārlasīju Alisai Brīnzeme un Gredzena Palika. Jā, mums patīk lasīt tādas pasakas bērniem un pieaugušiem. Un, teiksim, ļoti patīk skatīties multenes. Jā. Arī es dievu. Mēs tik multenes arī skatāmies. Un televīzorā mēs tikai bērnu kanāls arī bērnu mūzikas kanāls skatāmies.
gadījumus, ja ir kāds piedzīvojumi filmu, skatīt. Pirms tos jaunās video klipus varbūt vajag taisīt kopā multiplikāciju. Tā ir ideja. Jā, bet pērkūši jau uztaisīšu tā. Nē, nedrīkst. Bet jūs taču kvalitatīvāk uztaisīsiet. Nu, jā. Ja būs kvalitāte, tad jā, kāpēc tā? Animācijas. Jā, animācijas. Jā, vienu laiku bija ļoti modē, tad Daft Punk un daudz taisīja šādus video klipus. Tā ir ideja. Paldies! Jā, mūtenes ir ļoti laba lieta. Mēs paši skatām par sevi runājot atkal. Mēs iekšā, kā saka Peter Pens, ir jāpaliek bērniem. Bērni prātā, jā. Jā, sirdī. Mēs esam bērni kaut gan. Jā, mums jau 18. Šie vārdi nāk jau no grāmatas, ne tikai no Pītera Pena, kad, ja jūs būsiet bērni prātā, visi sapni piepildās tā kā. Tā ir. Jā, man laikam ir kādi 5 gadi. Nu, 7. Jā. Un tad esmu vecāka, man ir 11. Nu, jā. Es vecākā māsi. Bet, ja pafantazē pēc kādiem gadiem 10, jā, ko jūs tā kā gribētu būt sasnieguši, teiksim? Grūts jautājums, es zinu, ka tas ir grūts jautājums, bet, piemēram, vai jūsu vietā, vai jūsu, teiksim, ne vietā, bet jūsu dzīve arī ir vieta, teiksim, laiku kaut kādai ģimenei, piemēram, vai kaut kam tam līdzīgam? Mēs ļoti gribam kaut ko sasniegt. Un laikam mums ir tāds vecums, ka mēs domājam, ka ģimene mums būs obligāti. Un pat neizdomājamies par to, ka pie tā arī būs jāpiestrādā. Būs, jā. Būs gan, vai ne, ir 3 lietas, ko ir grūti atrast. Tas ir ģimeni, labu augstskolu un kurpes. Un kurpes? Un kurpes, lai derētu labi. Kā ar kurpēm ir parasti sievietēm, tas ir mīļotākā lieta. Jums ir kurpi kaut tāds skapis mājās? Mums ir 36. 35. izmērs, un Latvijā ir grūti atrast 35. jo mums ir ļoti maza kaina. Mēs vispār esam ļoti maziņas, gan augumā, gan viss mums ir maziņš. Tāpēc ir grūti atrast. Jā, bet nē, speciāls skapīši mums nav. Bet mums ir tā, mums ir viens skapis labā, divā, tāpēc mums ir 2 reizes vairāk drēbju katrai no mums. Jā, es varu valkāt gan savas, gan manas drēbes. Tas ir plus. Jūs nestrīdaties par to skapu visu laiku? Nē. Mēs vispār reti, kad strīdamies. Bet no drēbēm un ar otras lietām ir kaut kas tāds, kas baigi patīk un visu laiku gribās to nopirkt. Patīk pulksteni. Ļoti patīk. Mēs pat uzreiz dažas pulksteņas Vairākas. Pat 3 vai 4. Un katrs pulkstenis rāda savu laiku. New York, Riga, Berlin. Pulksteņi un agrāk tas bija Oskar. Vai ir kaut kas tāds, kas piemīt vienai un nepiemīt otrai, teiksim, kaut kādas lietas? Kad, tā kā nav kopā, tad tā kā tas iztrūkst. Kā ir kaut kas tāds? Iekš raksturiem, iekš uzvedības? Laikam Katrīna viņa ir nopietnāka. Un ja mēs ejam kaut kur un iepazīstam cilvēkus, tad no Katrīnas ir tāds iespējas, ka viņa ir nopietna, ka viņa ir ļoti domīga. Bet no manis, ka esmu jautra un runīga un tāda. Viņa tā kā menedžeris. Nē, tieši otrādi. Šajā gadījumā var būt, bet parasti nē, Katrīna ir kautrīgāka, laikam. Tāpēc, ka mēs esam atsevišķi, tad iespēja par mums ir dažādi. Jā, bet tā, lai vienai kaut kas būtu, kā otrai vispār nav tā, ka nē. Tomēr mēs dzīvojam kopā, mēs visu daram kopā. Mēs mācāmies kopā, mēs draudzējamies ar vieniem tiem pašiem cilvēkiem. Ir tāda dviņi, kur viens ir emo un otrs ir klavers. Mums tā nav, mēs
ļoti līdzīgas. Jā, mums pat ir tā, kad mēs kaut kur pulcējamies, un kad viena ir ļoti sabucējusies, un otra netik, tad, kāpēc tu tik sabucējusies? Un es nēdu, vai es iešu pārterties. Mūzikā tas kaut kādā veidā arī ietekmē, teiksim, jūs tā kā papildināt vienu otru, teiksim, kā jūs to redzat? Jā, es pārsvarā rakstu mūsu mūziku. Es nevaru neko uzrakstīt bez Katrīnas ieteikumiem. Koriģiem, nē, šīs vairs nedara, pārraksti. Šī melodija atgādina citu, maina un tā. Un par tērkiem tas pats. Un par idejām. Dažreiz mums sanāk tā, ka mēs nevaram atrast kompromisu, piemēram, par vispār koncerta ideju, par dziesmas ideju. Tad mums sanāk, ka mēs sēžam ilgu laiku, runājam, visu pārunājam un cenšamies atrast kompromisu. Bet tā kā mēs viņam ļoti līdzīgas, tad tomēr mums pārsvarā sanāk. Protams, mēs papildām. Arī vokālziņā mums tomēr dziedam divbalsīgi vienmēr. Tas ir liels plus, jo, ja ir viens cilvēks, tad viņam nav tās iespējas tam otro balsi tikai beku veidā, tad mēs vienmēr divbalsīgi. Tas ir plus. Un arī mums ir viegli dziedāt kopā divbalsīgi. Unisonā mums tas padodas daudz vieglāk nekā citiem cilvēkiem. Un arī iemācīties noturēt melodiju. Un vispār viss, kas, kāpēc mums ir valodas zināšanas. Mēs runājam savā starpā, mums ir praksa. Mēs gan angliski, gan spāniski, mēs runājam savā starpā. Un dziedam vienmēr kopā. Tātad, ja tagad pieņemsim situāciju, ka jūs tā kā gribētu sadalīt divos projektos un katra būtu atsevišķs solo projekts. Es saprotu, tas tā kā neiet cauri šobrīd. Nē, tam nav jēgas. Tas nebūtu tas, ja katrs dziedāt atsevišķi. Tomēr kopā, pirmkārt, esam līdz, tas uzreiz izskatās interesantāk. Notikārt ir tas divbalsības un ir interesantāk kompozīcija dziesma. Un kāda jēga mums tomēr ir gauma viena līdzīga. Ir līdzīgas gaumas. Un ja būtu divi projekti vienādi, tas arī nebūtu jēgas to taisīt. Un ja vienai labāk aizies nekā otrai, tad otra domās, kāpēc man neaizgāja. Mums draugos ir divi profili. Un kad vienai statistika ir daudz lielāka, tad kāpēc man nē? Man bilde ir sliktāka, it kā nē. Bet tiešām nevar saprast, kāpēc. Mums ļoti patīk interesanti būsos kādreiz. Protams, gribētu jūs kopā. Visiem viņš patīk. Bet visi grib arī kādreiz nācīt. Bet tā ir tēma, par ko parunāt bez interbusuļa, kas vēl būtu, ja cilvēki, ko teiksim, gribētu tos? Vēl mūzika. Jo arī vispār mums tā ir, ka mums ar pušiem strādāt un vispār mums draugi pārsvarā ir tikai puši. Mums ar pušiem kontakts sanāk labāk. Un es domāju, ka arī mūzikas ziņā uz skatuves mums patiktu labāk atrasties kopā ar pušiem. Līdz kopā ar arī smukām meitnēm. Tas ir tāds punktiņš. Tāds meitenīgs. Jā, un tāpēc ar Pēra mūziku viņi darbojas arī mūsu stilā. Tas nebūtu slikti. Interesanti tieši tā. Jā, mēs tas strādājam. Mēs tagad, daudzos pasākumos mēs dziedam kopā ar Miku Duklu. Viņam ir spēcīga balss, viņš ir ļoti daudz dziedātājs. Jā, bet mums arī tā kā, mūsu balss var pieskaitīt pie spēcīgām. Un tāpēc mums ļoti labi skan kopā. Jā, mēs visi trīs. Vienlaiks dziedot, jā, tad ir skaņa. Tad gribētos pamēģināt sevi. Markus arī vajag dziedātos. Viņam ir ļoti laba gauma, muzikāla gauma. Un arī viņš raksta ļoti skaisti dziesmas, mums ļoti patīk. Gribētos ar viņu. Kā lai viņš mums uzraksta dziesmu. Tas ir vēlēšanas. Gribētos kaut kādā filmā sevi pamēģināt, kādā šovā. Gribētos Latvijā uztaisīt raidījumu par to. Amerikā ir Extreme Makeover, kad pārtais. Jo
mums tik daudz draugu, kurus mēs pārtaisījām. Mums ļoti patīk staigāt pa veikaliem un meklēt cilvēkiem jaunas drēbes un tad pārtaisīt frizūru. Jo visi cilvēki ir skaisti. Pārsvarā cilvēki netic saviem spēkiem un domā, ka viņi es neesmu pietiekami skaisti. Bet nē, un mēs palīdzam. Mēs jau esam palīdzējuši daudziem. Un tāpēc tāds raidījums būtu slikti. Jūs piekrītat tai teorijai, ka visi cilvēki ir skaisti, bet varētu būt vēl skaistāki, jā? Nē, oriģināli. Kā? Oriģināli visi ir skaisti. Vienkārši viņi netic tā, ka viņi tādi ir. Viņi arī nepiedomā pie savu izskatu. Bet ja visi piedomā, tad visi būtu skaisti. Pilnīgi piekrītu. Bet tad, teiksim, turpinot arī to domu par filmām, šobrīd es domāju, ka ir diezgan daudz iespēju pieteikties kādam seriālam, kur televīzijās tiek atklāti šie tēli, vai ir mēģināts iet uz kaut kādu castingu un piedalīties? Nē, es atcerējos no latviešu valodas. Man negribētos runāt. Ja tur vajadzētu... Mēs pat uz skatos. Sanāk tā, ka mēs runājam angliski. Nevis ar daudz runājam, bet visi tās frāzītas. Ir tā, ka mēs, ja mēs skatāmies koncertu, tad tas ir ārlīņu koncerts pārstāv. Ja mēs skatāmies intervijas, tad tās ir intervijas YouTube, kur viss runā angliski. Tāpēc mums tas veids, kā to darīt, kā viņi kontaktējas ar publiku, mēs zinām, kā to darīt angliski. Arī angliski mums, principā, sanāk to darīt. Bet latviski varbūt mēs vienkārši neskatāmies tik daudz latviešu koncertus vai arī intervijas, mēs nezinām, kā to darīt. Kādi ir tie vārdi, kādas ir tās frāzes. Bet ja būtu kaut kāda loma, kur tev būtu jāspēlē, turisti no Amerikas. Jā, tad nē, mēs vēl neesam mēģinājuši nekur pieteikties, bet tas arī mēs neatrastu laiku. Tāpēc, kad pienāks tāds brīdis, kad mēs būsim gatavs, tad mēs obligāti pieteiksimies. Jāsagatavojas. Gan ja tu gribi kaut kur pieteikties, tad jāatrod kaut kāds pasniedzējs, aktīvi mākslas pasniedzējs, lai tomēr ir kvalitāte, nevis tā, ka es lūdzu ņemiet. Bet ja ir tā angļu valoda, varbūt tieši vajag mēģināt uzreiz kādā ārzemju, varbūt tās, ne Latvijas, teiksim. Pagaidām, varbūt tas ir variants, bet pagaidām mēs esam skolā un tā skola mums saista ļoti cieši. Mums nav iespējas kaut kur izrauties. Pat tagad mums vecāki brauc uz Itālijas slēpot, mēs nevaram. Mums ir pēdējā klasa un mums nedrīkst izlaist. Nekas, jo tas laiks tik ātri paiet. Un mums paies tas laiks, un arī augstskolas laiks paies. Un tad jau noteikti tas ir tāda siltuma sirdī atcerēties, cik tomēr tad bija labi. Bet mēs apzināmies to, ka skola ir ļoti laba lieta. Un tur ir ļoti jauki īstenībā skolā atrasties. Tur ir draugi, tur ir interesanti. Katru dienu kaut kas notiek. Un mums arī patīk vispār mācīt procesus. Mums patīk mācīties. Mācoties tātad skolā, jūs ikdienā ar saviem vienaudžiem sēžot klasē, kāda ir attieksme? Jūs tā kā jau esat kļuvuši populārs. Kā novērtēt tie jaunieši, kas it kā ir parasti skolnieki jums blakus? Ko viņi par to visu domā? Un varbūt kādam nepatīk kaut kas? Kā ir ar šo lietu? Īstenībā ir tā, ka viņi pat neseko tam līdz tā īsti. Bet, kad viņi ieraug mūs kaut kādā žurnālā, viņi paskatās, jūs esmu tur redzējis. Vai redzējis, jā. Bet mēs jau no 4. klases vienmēr katru gadu mēs dziedam skolas pasākumos. Tas ir punktiņš. Drīnēm tur ir jābūt. Un tāpēc, kā bez viņām katros svētkos viņi kaut ko atkal dziedās. Nav tā, ka negatīvi, bet vienkārši mēs jau pašas cenšamies rektāk. Varbūt mēs atliksim kādam. Vai varbūt mums ir
tādi cilvēki, kas arī dzied, kas arī grib kaut ko sasniegt. Un tad viņu galvās mēs esam kā konkurenti. Tāpēc, lai viņam ir ceļš. Jā. Nav tā, klases tiek uzskatīts par populāru vai kaut kas mainās. Ne? Klases Visi ir pieraduši pie tā, ka mēs dziedam, ka mēs kaut kur esam, ka mēs neesam skolā. Jā, jo ir bieži kāds pasākums. Klases biedriem uzskata, ka jā, mums ļoti labas attiecības. Un mums daudz pušu klasē. Un mēs jā. Kas jūs mīl? Nē, mums ir draugi. Kā jau visur klasē parasti klase ir sadalīta uz grupiņām. Un ir tā grupiņās. Un mums ir sava grupiņa, puši un mēs. Vienmēr ir paticis, ceļš amerikāņu meiteņu grupas, kas ļoti daudzbalsīgi dzied. Ja, tur tāds pavarās tāds kā ziedu pušķis uzreiz. Jā. Un jums ir ļoti patīkami tas, ka jūs arī pa brītiņiem tā kā vienu otru aiziet, viena balss, otra balss, un tad, tas rodās tāds kā arī ziedu pušķis. Jā. Jā, un tas ir tas plus, ka ir divas. Mēs varam dziedāt divbalsīgi. Un mēs arī to izmantojam. Visos piedziedājumus mums ir divbalsīgi. Un parasti, kad ir grupa, kad ir vairāk cilvēku grupā, tad vienkārši nav pieļaujams, ka grupa nedzird daudzbalsīgi. Tad tas uzreiz nosaka grupas neprofesionalitāti. Un, ja jau mēs esam divas, tad kāpēc mēs neizmantot to priekšrocību? Mēs esam divas, tad mums jādzied divbalsīgi. Un, jā, tā dziesma izklausīsies labāk. Varbūt jūs teikt varat tā kaut ko, burtiski pāris sekundes tā, katrs savu. Celebrate. Nē, nav Ziemassvētki. Džorango. Tur ir Aimoras. Ko piedziedāji? Un tur ir divbalsīgi? Davai. Hay amores que se vuelven resistentes con los años, como el vino que mejora con los años, así crece lo que siento yo por ti. Hay amores que se vuelven resistentes a los años, como el vino que mejora con los años, tal como el amor que siento yo por ti. Tur bija dažas divbalsīgas. Lielis, ko es varētu jums novēlēt, ātrāk izdot disku, vairāk fanu un atbalstītāju. Un liels prieks bija jums šodien satikties un parunāt. Paldies!